2. decembrī Daugavpilī līdz ar pirmās adventas sveces un pilsētas galvenās egles iedegšanu sācies Ziemassvētku gaidīšanas laiks, kas solās būt bagāts ar pārsteigumiem, jautrību un brīnumiem. Jau no paša rīta bija iespēja piedalīties radošajās meistarklasēs un baudīt koncertus, bet vakarā tūkstošiem mazo un lielo daugavpiliešu un pilsētas viesu ar sajūsmu vēroja, kā spoži iemirdzējās galvenā Ziemassvētku skaistula vienības laukumā. Izrāde ļoti patika, bērni sajūsmā. Ar sajūsmu ļoti gaidījām eglītes iedegšanu. Eglīte iemirdzējās ļoti krāšņi, acīs mirdzēja un priekas piedzieni bija. Un tā kā mēs dzīvojam tepat blakus, tad noteikti nāksim katru dienu garām un priecāsimies par tiešām skaisto krāšņo eglīti un visiem skaistajiem noformējumiem. Eglīte ir ļoti skaista un liela. Vēl tur ir karuseļi. Rīt mēs iesim uz cietoksni. Tur būs salavecītis. Ziemassvētkos vēlu visiem, lai neviens neslimotu. Šogad eglīte man tiešām ļoti patīk. Īpaši gaismiņu krāsas. Tās ir dzeltenas, tik siltas. Arī bantas ir foršas. Forši, ka ap egli izvietotas dekorācijas vilciena veidā. Atrakcijas vēl nepaguvām iemēģināt, bet plānojam izbraukt ar panorāmas ratu. Un kopumā tas ir vareni, ka šogad ir tik daudz atrakciju. Ļoti skaisti rotājumi ir arī Rīgas ielā un citviet pilsētā. Arī ļoti jauks vilciens šeit braukā. Svētkos visiem gribu novēlēt labu garastāvokli, lai piepildās vēlēšanās un viss ir labi. Savukārt svētdien, iedibinot jaunu Ziemassvētku tradīciju, pirmoreiz durvis vērusi Ziemassvētku vecīša rezidence cietoksnī, inženieru arsenāla pagalmā. Šogad Daugavpilī mums ir īpaša svētku sajūta, galvenā iedegta pilsētas egle. Apkaimēs būs arī katrā pa mazai eglītē ar speciālu pasākumu, bet tas, kas šodien ir nocis pirmo reizi Daugavpilī, ir atvērta Ziemassvētku vecīša mājiņa. Un vecāki kopā ar pašiem galvenajiem mazajiem viesiem var vienreizēji izbaudīt šo krāšņo pasākumu un gaidīt siltos un gaišos Ziemassvētkus. Šajos Ziemassvētkos es novēlu visiem ģimenes siltumu, vairāk krāšņumu, vairāk mīlestības, vairāk tuvāko cilvēku blakus un, protams, ģimene, protams, svētīgus visiem Ziemassvētkus un priecīgu jauno gadu. Mazos un lielos rezidences ciemiņus sagaidīja jautrie rūķi, svētku darbnīcas un daudzas citas izklaides. Vakar biju pie lielās eglītes, man tur ļoti patika, bet šodien esmu šeit un izveidoju skaistu svētku dekoru. Taču vēlos vēlreiz aizbraukt uz centru, jo tā eglīte bija ļoti skaista un arī apkārt ir daudz interesantu rotājumu. Bet pašai eglē augšā zvaigznes vietā ir sniegpārsliņa. Bet to rotājumu, ko izveidoju šeit, noteikti iekāršu savā eglītē. Šo zvaigzni es piekāršu viesistabā, lai mājās svētkos ir skaisti. Uzrakstīju arī vēstuli salavecītim. Pagūvu pavizināties arī no sniega kalniņa, bet vakar redzēju izrādi par pūķīti. Tā bija forša, bet egle šogad ir ļoti liela, skaista un es pat redzēju, kā to būvē. Jaungadā vēlu visiem, lai viss būtu labi un lai visiem ir jautri. Eglīte šogad ir ļoti skaista un savādāka nekā pagājušo gad, kad tā bija sudrabaina. Šogad tā ir zeltaina ar bantēm. Gribēju izbraukt arī ar vilcienu, bet pagaidām nepaguvu. Taču tas nekas, jo līdz svētkiem vēl ir daudz laika. Bet šodien arī bija jauki. Darbnīcā mēs strādājām ļoti draudzīgi un viens otram palīdzējām. Un tas ir pats galvenais. Uzrakstīt vēstuli salavecītim un piedalīties meistarklasē Ziemassvētku vecīša rezidencē, kā arī baudīt citus ziemas priekus Daugavpilī varēs līdz pat janvāra sākumam. Aktuālajai informācijai par daudzajiem koncertiem, tematiskajām ekskursijām, iestudējumiem, tirdziņiem, izstādēm un citām svētku aktivitātēm, ko plašāk klāstā sarūpējušas pilsētas iestādes, sekojiet pašvaldības vietnē www.daugavpils.lv. Sižetu sagatavoja Daugavpils valsts pilsētas pašvaldības sabiedrisko attiecību nodaļa.